Cīnoties ar kāpu izbraukāšanu Latvijas valsts meža piekrastes teritorijā izvietos papildus ceļazīmes. Cilvēkam, kas ir pārkāpis šos noteikumus vai iebrauc tur, kur nevar, var uzlikt administratīvo sodu, kas ir līdz 350 eiro. Ogrē uzsākta bioloģisko atkritumu šķirošana. Iedzīvotāji vairāk pievērš uzmanību, ko drīkst mest bioatkritumu konteinerā. Bioatkritumos liekt kā bioloģiskos atkritumus, kaut kā ābolus, vecs ābolus apvaškovās, augļus, dārzenus, ko tam līdzīgi. Šodien Jelgavā savu 7. Sezonu sāka Latvijas dabas fonda mobilais ganāmpulks. Lielupes palienes pļavā govis ganīsies jau 5. Gadu un rezultāts jau esot redzams. Tad dabiskiem zālēm raksturīgos sugas mēs sastāpam aizvien lielākā platībā. Esiet sveicināti RTV ziņās 9. Ir 4. 16. Maijs, studijā Oskars Brasliņš. Un ziņas sāksim ar senu problēmu un cīņu ar kāpu un citu aizsargājamo teritoriju izbraukātājiem. Šī gada lielākais mežu ugunsgrēks, kas maija sākumā izcēlās Valkas novadā un par ko stāstījām arī RTV ziņās, ir praktisks piemērs tam, cik patiesībā bīstama ir nelegāla mehānisko transporta līdzekļu braukšana mežā. Latvijas valsts meži novērojuši, ka vairums iedzīvotāju ir izpratne, ko drīkst vai nedrīkst dabā, taču pēdējā laikā palielinās to cilvēku skaits, kuri arvien tuvāk cenšas piebraukt jūrai. Noteikumus skaidrākus Latvijas valsts meži Ziemeļkurzemē šobrīd centīsies padarīt ar informatīvām zīmēm. Un plašāk stāsta Sanita Liepiņa no TV9 Pakalni. Šī ir tikai viena no 18 ceļazīmēm, kas šobrīd aptuveni 20 km garumā Ventspils novadā papildinās jau esošās zīmes. Tas gan nenozīmē jaunus ierobežojumus, jo patiesībā jau šobrīd krasta kāpu aizsarga joslā nav ļauts braukt jebkurā takā, lai tikai ar automašīnu, motociklu vai kvadraciklu nokļūtu tuvāk jūrai. Ceļazīmes vienkārši problēma vietās ļaus to labāk saprast. Tajā sliktākajā scenārijā tas var būt maksas pakalpojums, kad cilvēkam, kas ir pārkāpis šos noteikumus vai iebrauc tur, kur nevar, var uzlikt administratīvo sodu, kas ir līdz 350 eiro. Un šobrīd to sāks uzmanīt Ventspils novada jaunā pašvaldības policija un vides inspektori. Pēdas jūras piekrastē acīm redzami liecina, ka pārkāpumi ir. Un tas jau ir drošības jautājums. Ja, piemēram, tas ir kvadracikls vai motocikls, kad var kāda dzirkstele pārvērsties ugunsgrēkā. Otrs ir tie teritorijas apmeklētāji iebraucot krasta kāpā var nogrimt un vienkārši netikt arī prom pēc tam. Tas nozīmē, ka ir jāmeklē palīdzība. Un tas, kas tiek izdarīts, kad tiek izbraukāta tā teritorija un vieta. Ventspils novadam jūras piekrasti ir 96 km garumā. Tā teritorija arī viens no lielākajiem Latvijas ezeriem un Ventas upe, tāpēc atpūtas vietu sakārtošana esot izaicinājums. Daļu teritorijas labiekārto Latvijas valsts meži, daļa uz pašvaldības pleciem. Mēs, protams, analizējam, kur vēl varētu sakārtot attiecīgas vietas piebraukšanai pie jūras, jo mēs jau ļoti labi apzināmies, ja nesakārtosim piebraukšanas vietas pie jūras, tad cilvēki meklēs vienalga šīs iespējas. Tad tiks izbraukāts vēl vairāk meža zemsedze, tiks izbraukāts kāps. Šobrīd Ventspils novada pašvaldībā atvērts teritorijas plānojums, kas nozīmē, ka ar priekšlikumiem var palīdzēt arī iedzīvotāji. Piemēram, ja man liekas, ka tur tā kā varētu būt atpūtas vieta, kur varētu piebraukt tuvāk, tad tās ir tās lietas, ar ko es varu vērsties vai kā? Tieši tā, nāk klajā ar ideju, vēlmi, un piemēram, tā ir atpūtas vieta, ka viņa ir nepieciešama. Tā tiek saņemta pašvaldībā. Pašvaldībā tajā mirklī, kad ir atvērts teritorijas plānojums, darbojas darba grupa, kas vērtē visas šīs idejas. Un ja viņas atbilst visiem kritērijiem, nav pretrunāli esošajai likumdešanai, pašvaldībai nav šķēršļi viņas iekļaut savā teritorijas plānojumā un nākotnē rast risinājumu, kā to tur realizēt. Latvijas valsts meži apzinās, ka motobraukšana ir hobijs un strādā pie teritorijas, kur to varētu darīt legāli. Kopā ar Ventspils puses motobraucējiem atrasta potenciāla vieta vecā karjerā. Par oficiālu trasi tā gan varētu kļūt tikai nākamgad. Ir jāsaprot, ka viņi ir jāpadara tādi interesanti arī tiem motobraucējiem, lai nav tikai līdzenas lauks, bet lai tur ir kāds kalniņš, reljefs. Un tad mēs esam ar šiem motobraucējiem kopīgi tā kā veikuši tādas pārunas, kā tad viņi varētu izskatīties. Mums vēl ir
tam jāparedz gan laiks, gan resursus, lai nonāktu līdz rezultātam. Lai vieglāk orientēties, kur nedrīkst vai drīkst braukt un kur oficiālas atpūtas vietas, Latvijas valsts meži aicina dodoties dabā, izmantot arī LVM geo lietotni. Sanita Liepiņa, Terēze Matisoni, Ģirds Grenevits, TV 9 Pakalni. No šī gada sākuma visā Latvijā ir obligāta bioloģisko atkritumu šķirošana. Pašvaldības ir atbildīgas par to, lai visi daudzdzīvokļu māju iemītnieki varētu šķirot. Tāpēc vairums vietās jau ieviesti bioloģisko atkritumu konteineri, citu vietu vēl to dara vai plāno darīt. Piemēram, Ogrē bioatkritumu šķirošana uzsākta no maija. Par to plašāk stāsta Emilians Poka. Līdzās kartona, stikla un plasmasa šķiroto atkritumu konteineriem Ogrē pie daudzdzīvokļu mājām tagad izvietoti arī bioloģisko atkritumu konteineri, kas ir brūnā krāsā. Šobrīd gan vēl tikai daļai daudzdzīvokļu māju. Pie pārējām ir jāatrisina dažādas problēmas, lai konteinerus varētu novietot. 3. maijā mēs uzsākām šo procesu un uzstādījām 39 bioloģisko atkritumu konteinerus, kas kopā apkalpo 52 mājas Ogres pilsētā. Kā jūs vērtējat? Nu, pozitīvi, ļoti labi. Es tikai par to izmantosiet tādu. Jā, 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 noteikti. Nu, tas jau sen jau bija jādara. Tad izmantosiet? Protams. Mēs jau gatavojāmies, jau cerējām, ka būs jau no 1. maija. Nu, tā kā solīja, krāju jau. Atkritumus jau maisiņā, dabai atkal izmest. Par pārējām mājām būs jālemj sadarbībā kopā ar iedzīvotājiem, tāpēc, ka tur ir gan atkrituma stāvvadi, tur ir dažādas nienas. Lai gan daudzi atkrituma apsaimniekotāji bioloģisko atkritumu konteineru izvietošanu piedāvāja ātrāk nekā nosaka regula, iedzīvotāji tikai šogad aktīvi esot sākuši par to domāt. Ja mēs skatāmies, tad Rīgā mums ir izlikt jau aptuveni ar 2000 biokonteineri, un ja mēs skatāmies visu Latviju, kur mums vairāk šis te vietas, kur apsaimniekojam vairāk kā 2500 konteineri. Tā kā cilvēku aktivitāte ir, viņa palielinās, un, bet, protams, ka šīs gada sākums bija tāds viss tāds plustošākais un aktīvākais. Arvien vairāk pie daudzdzīvokļu mājām vai privātmājām parādās bioatkrituma konteineri. Taču vai visi zin, ko tajos drīkst un nedrīkst mest iekšā? Bioatkritumos liek tā kā nu, bioloģiskas, es zinu, bioloģiskas atkritumas, kaut kā ābolus, nu, vecs ābolus apvaškovās, tur augļus, dārzenis, ko tam līdzīgi, un jā. Zināt, ko drīkst un ko nedrīkst? Jā. Kaut kur izlasījāt? Apsaimniekotājs arī ir izsūtījis visiem ziņas, jā. Nu, tur vēl būs norādes, bet, nu, principā, jā, viss tāds dabīgs mizas un tādi atkritumi visādi. Nav zināms, kādā iepakojumā drīkst to visu ielikt, tā kā bieži vien nav mājās varbūt tāda tieši piemērota iepakojuma, kurā to iepakot, lai ielikt. Bioloģiskos atkritumus var izmest papīra vai bioloģiski noārdāmajos maisiņos. Bioloģiskie atkritumi ir mājasemniecību, dārzu un parku, sabiedriskā sēdināšanas iestāžu un citi pārtikas ražošanas atkritumi. Taču precīzi, ko drīkst un nedrīkst mest iekšā konteineros, var izlasīt uz paša konteinera, kur norādīta informācija par to. Ja tomēr tiks izmest arī sadzīves atkritumi, tam būs sekas. Noteikumi paredz, ka tas tiek pielīdzināts šiem te sadzīves atkritumu izvešanas konteineru izmaksām. Ja? Tā kā to ir stingri vajadzētu ievērot. Sijā Ogres namsaimnieks un Sijā Eko Baltija vide pārstāvi gan norāda, ka situācija ir uzlabojusies. Māju iedzīvotāji arvien vairāk pievērš uzmanību, ko drīkst un ko nedrīkst mest iekšā bioloģisko atkritumu konteineros. Emīlija Anspoka, Kristaps Draunieks, Vidzemes televīzija. Un tālāk pievēršamies kādai problēmai, ar kuru saskaras zemnieku saimniecības. Lai arī lauku darbu sezona tikai sākumā, jau fiksēti vairāki zādzību gadījumi no zemnieku saimniecībām. Biedrība zemnieku saima informē, ka no saimniecībām, kas nodarbojas ar augkopību, tiek zakti augaisardzības līdzekļi, ņemot vērā to augsto cenu un pieprasījumu nelegālajā tirgū. Līdz šim zādzības konstatētas lielākoties zemnieku saimniecībās, kas atrodas Lietuvas pierobežā. Atsevišķos gadījumos, tur, kur tiek veikta šo te auga aizsardzības līdzekļu zādzība Lietuvas pierobežā, ka varbūt tie, nu, kā saka, darbību veicēji, varbūt paši arī nāk kaut kur no Lietuvas, un vēlāk varbūt arī šie te produkti tiek realizēti Lietuvā, kur ir diezgan liels šis te pelēkais tirgus.
Biedrība Zemnieku Saima norāda, ka tirgot un iegādāties izmantošanai augu aizsardzības līdzekļus drīkst tikai tie, kas saņēmuši speciālas atļaujas, un jebkādas darbības melnajā tirgu ir kategoriski aizliegtas. Biedrība aicina lauksaimniekus, kā arī mazdārziņu īpašniekus augu aizsardzības līdzekļus iegādāties tikai no labi zināmiem tirgotājiem, pretī saņemot maksājumu apliecinošu dokumentu. Pircējiem, kas izvēlas kaut kādu lētāku produktu skaidrā, ir jāapzinās, ka viņš var būt zakts, viņš var būt viltots, viņš var būt tāds, kuram ir derīguma termiņš beidzies, un vēl daudz un dažādi, kā saka, apstākļi, ka pēc varbūt ir vietā tas teiciens, ka skopais maksā divreiz. Biedrībā piebilst, ka no saimniecībām tiek zaktas arī navigācijas iekārtas un degviela, kā liecina Zemnieku Saima dati, šogad fiksēti jau vismaz 5 zādzību gadījumi. Biedrība aicina lauksaimniekus saimniecības apdrošināt, izvietot tajās video novērošanas kameras, kā arī pievērst uzmanību tam, lai vietām, kur tiek glabāti augu aizsardzības līdzekļi, degviela vai navigācijas iekārtas, nebūtu iespējams piekļūt nepiederošām personām. Un arī tālāk turpinām ar citām šīs dienas aktualitātēm īsumā. Valsts drošības dienests aizturējis 2 personas aizdomās par spiegošanu Krievijas spēcdienestu labā. Viens no aizturētajiem jau iepriekš zināmais taksists Sergejs Sidorovs, pret kuru viena lieta jau ierosināta un drīzumā tiks izskatīta tiesā, taču šajā procesā viņam netika piemērots ar brīvības ierobežošanu saistīts drošības līdzeklis. Kā liecina valsts drošības dienesta izmeklēšanas laikā iegūtā informācija, personas nelikumīgi Vācu un Krievijas spēcdienestiem nodeva neizpaužamas ziņas par citām personām, kuras Latvijā tiek turāts aizdomās par spiegošanu un kurām jau ir piemērots drošības līdzeklis apcietinājums. Vakar arī abām aizdomās turātajām personām, kā drošības līdzeklis ir piemērots apcietinājums. Valsts policija ir pabeigusi izmeklēšanu krimināla procesā pret starptautisku organizētu noziedzīgu grupu, kura nodarbojās ar narkotisko un psihotropo vielu nelikumīgu apriti, kontrabandu un noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizāciju. Sadarbojoties ar ārvalstu tiesību aizsardzības iestādēm, no aizturātajiem kopumā atsevināti vairāki 10 kilogramu dažādu narkotisko un psihotropo vielu – amfetamīns, metamfetamīns un kokīns. Šīs organizētās noziedzīgās grupas dalībnieki nodarbojās ar narkotisko un psihotropo vielu kontrabandu lielā apmērā. Aizdomās turātie atrodas apcietinājumā. Psihotropās vielas tika pārvietotas pāri Latvijas robežai, izmantojot transporta līdzekli, kurā tika izveidots psihotropo vielu slēpnis. Šomēnes pabeigta Eiropas Savienības līdzfinansētā projekta jūras video novērošanas sistēmas pilnveidošana otrā kārta. Baltijas jūras Rīgas līča piekrastē uzstādītas jaunas un efektīvas tālās darbības dienas termo video novērošanas kameras. Mūsu robežsargi regulāri patrulē teritoriālā jūrā un ostu akvatorijās, veic video novērošanu un saņem informāciju no citiem valsts dienestiem. Robežsargiem svarīgi ne tikai pamanīt jebkādu kustību, bet arī identificēt kuģošanas līdzekli, noteiktā veidu, kursu, ātrumu, valstisko piederību. Jūras video novērošanas sistēma tiek izmantota arī jūras negadījumu fiksēšanā un novērošanā, kas atvieglo iesaistīto dienestu darbu jūras negadījumu izmeklēšanā. Izglītības un zinātnes ministrija rosina visiem pedagogiem pāriet uz vienotu normālo darba laiku 40 stundu darba nedēļu, nosakot, ka regulējums varētu stāties spēkā nākamā gada 1. Septembrī. Pat labam pedagogu amatiem noteiktās dažādās darba slodzes nedēļā 21, 30, 36 un 40 stundas apgrūtina izpratnes veidošanu pedagogiem par kopējās slodzes un slodzes sastāvu veidošanas principiem, līdz ar to darba pienākumu plānošanu katram pedagogam. Izglītības iestāde visbiežāk īsteno dažādas izglītības programmas un izglītības iestādes vadītājam ir neiespējami nodrošināt pedagogam saprotamā veidā, piemēram, mūzikas skolotājam, slodzes noteikšanas, līdz ar to arī atalgojuma noteikšanas principus. Latvijas darba devēja konfederācija piedāvājusi 5 šajā gadā paveicamus uzdevumus ekonomikas izaugsmei, tostarp izmaiņas darbspēka nodokļu regulējumā, grozījumus darba likumā, kā arī efektīvu cilvēku kapitāla attīstības pārvaldību. Kā pirmo paveicamo uzdevumu Latvijas darba devēja konfederācija norāda darbspēka nodokļu konkurētspējas nodrošināšanu salīdzinājumā ar Baltijas valstīm. Tostarp organizācija aicina samazināt darbspēka nodokļu slogu līdz Baltijā konkurētspējīgam līmenim visos algu līmeņos, atceļot diferencēto ar iedzīvotāju ienākuma nodokli, neapliekamo minimumu un aizstāt to ar fiksētu.
Ziņa turpinājumā pievērsīsimies arī šādiem tematiem. RTV viesojās pie dzintara meistara, kas šo arodu turpina jau trešajā paudzē, ielūkosimies meistara darbnīcā. Lai paši mazākie dziedātāji un dejotāji iepazītu Latvijas dziesmu svētku tradīciju, šodien Kuldīgā aizvadīti novada mazie dziesmu un deju svētki. Šodien Jelgavā savu 7. sezonu uzsāka Latvijas dabas fonda mobilais ganāmpulks. Lielupes palienes pļavā govis ganīsies jau 5. Gadu, un rezultāts jau esot redzams. Lai gan pļavā joprojām ir daudz ekspansīvo augu, latvāņi esot gandrīz iznīcināti, bet dabiskajām pļavām raksturīgo augu kļūstot vairāk. Dabiskajās pļavās vienā kvadrātmetrā var būt pat 50 augu sugu, bet šādu pļavu esot palicis pavisam maz. Un vairāk stāsta RTV žurnāliste Sandra Leitāne. Šodien Jelgavas pievārtē 13 hektāru platībā pie Iecavas un Lielupes satekas jau 5. Reizi ieradies galovējas šķirnes govju ganāmpulks. Teritorija atrodas Lielupes palienu pļauju dabas liegumā, un lopiņu galvenais uzdevums ir visu sezonu kārtīgi ēst. Pamatā uzsākām ganīšanu, jo pļavā bija iesējušies latvāņi. Ar latvāņiem govs brīnišķīgi tiek gaļā. Galā arī sugu, tas tad dabiskiem zālēm raksturīgos sugas mēs sastāpamies vien lielākā platībā, liela, nu, tā izplatība viņa ir daudz labāka. Ganības iežogotas ar elektrisko ganu, bet iedzīvotāji iemītījās tā, kas ir ikoti vārtiņi, ko drīkst lietot. Kā skaidro eksperta, šīs šķirnes govis ir mājlopi, tāpēc no tiem nesot jābaidās, bet nevajagot arī traucēt. Sešu sezonu laikā kopš Latvijas dabas fonds izveidojas mobilo ganāmpulku, nekādu būtisku incidentu nesot bijis. Mums nav bijuši konflikti ar iedzīvotājiem, kad nu, kaut kas tāds, bet starpgadījumi, ka lopi iziet vai no aploka, vai kādas suņas sāks atrenkāt, vai tamlīdzīgi ir katra sezona, bet nu, paldies Dievam, mēs visi esam sekmīgi atrisinājuši, un katra sezona nebez pārdzīvojumiem un izaicinājumiem, bet ir beigušās sekmīgi. Latvijas dabas fonda mobilajā ganāmpulkā esot vairāk nekā 100 lielopu. Govis sadalītas grupās šovasar palīdzēs atjaunot dabisko zālājus Gaujas Nacionālajā parkā, Teiču dabas rezervātā un vairākās vietās Rīgā. Tomēr pieprasījums pēc mobilā ganāmpulka esot lielāks nekā iespējas. To iesākto darbu pamazām pārņēma zemnieku saimniecība Vētars, savukā Ziemeļu Latgalēs sitas un pedeces apsaimniekotājs. Un Liepājas pusē kaut ko līdzīgi ar šo gadu ir gatavs uzsākt saimniecību Rukši. Tā kā es ceram, ka arī, bet arī ar šiem cilvēkiem mēs, protams, nevarēsim palīdzēt visiem, kam tas būtu nepieciešams, jo tiešām ļaujas ir daudz sīkas un viena no otras sīki izmētāts. Lūgt palīdzību mobiliem gan ampulkam dabisko pļavu atjaunošanā un latvāņu iznīcināšanā var ik viens saimnieks, ja vien teritorija atrodas aizsargājumajā zonā un atzīta par bioloģiski vērtīgu zālāju. Sešos gados mobilais gan ampulks noganīs 742 hektārus īpaši aizsargājumo biotopu. Sandra Leitāne, RTV. Tālāk dodamies uz Latgali, kur tikušies pilsoniski aktīvi iedzīvotāji. Proti jau 5. Gadu Latgalē tiek īstenota darbīgo kopienu programma, kuras laikā aktīvākie iedzīvotāji no dažādām apdzīvotām vietām var saņemt atbalstu vietējo kopienu aktivizēšanā un dzīves uzlabošanā. Šobrīd ar Britišu konsilu pārstāvniecības Latvijā atbalstu darbojas 10 kopienu resursu centri, un pirmo reizi šo centru pārstāvi tikās darbīgo kopienu simpozijā. Par to, kas tas ir, plašāk turpina Sandra Paegi-Kalne no Vidusdaugavas televīzijas. Darbīgo kopienu simpozijā tikās aktīvākie iedzīvotāji no visas Latgales, lai dalītos pieredzē un savās idejās par kopienu aktivizēšanu un saliedēšanu. Iniciatīvu darbīgās kopienas 2019. Gadā aizsāka biedrība Izglītības iniciatīvu centrs sadarbībā ar Britišu konsulu pārstāvniecību Latvijā un Latgales pašvaldībām. Sākumā ar programmas atbalstu tika organizētas izglītojošas nodarbības, lai palīdzētu vietējiem aktīvistiem stiprināt pilsoniskās līdzdalības prasmes. Tad sākās kopienu resursu centru izveide, un šobrīd Latgalē darbojas jau 10 šādi centri. Savukārt trīs konkursos ir piešķirts finansējums 32 kopienu iniciatīvām.
Šī programma mums ir Latgalē, vairāk domājot tieši par pierobežas reģioniem, nu, par to, ka varbūt šeit nav tik liela aktivitāte un varbūt arī, teiksim, tās finansējuma iespējas nav tik lielas. Mums ir pa vidu izglītības iniciatīvu centrs, kas ir šis starpnieks, durvju atvērējs, kurš ļoti bieži palīdz vietējām kopienām noformulēt domu, nu, savā veidā faktiski uzrakstīt projektu viņu vietā. Ja, un tādējādi mums ir iespēja atbalstīt mazas kopienas, varbūt pat tādas, kuras nav noformulējušas sevi kā kaut kāda nevalstiska organizācija. Ja, tā vienkārši ir cilvēku grupa, kas vēlas kaut ko darīt. Programma Darbīgās kopienas motivē vietējos aktīvistus negaidīt no citiem, bet darīt pašiem. Daudzās kopienās ir nostiprinājusies ticība saviem spēkiem un tam, kā ar darbu var panākt ļoti daudz. Daugavpilī ir 25 apkaimes, un mūsu darbīgā kopiena pārstāv tikai vienu Daugavpils apkaimi. Tā ir Ķīmijas apkaime, kura šo 5 gadu laikā, kopš mēs darbojamies projektā Darbīgās kopienas, no tāda depresīva, padomju laikā dibināta ķīmiķu mikrorajona, ir izaugusi, pateicoties darbīgām kopienām, par aktīvu, drošu, iesaistīties gatavu Ķīmijas apkaimes kopienu, un mēs ar to ļoti lepojamies. Ar iniciatīvas Darbīgās kopienas atbalstu kopienu līderiem ir izdevies aktivizēt vietējos iedzīvotājus dažādās Latgales apdzīvotās vietās. Piemēram, Priežmales kopiena, organizējot dažādus pasākumus, palīdzējusi krievvalodīgajiem apgūt latviešu valodu. Mēs gribējām parādīt vecākiem un citiem cilvēkiem to, ka valodu var apgūt dažādos veidos. Gan interneta vietnēs mums ir, gan caur latviešu tautas tradīcijā mums bija sveču diena, sveces lējām. Cilvēkiem, kas dzīvo, kuriem nav latviešu valoda, dzimtā valoda, arī nu, viņiem savādāk attieksme ir pret to, ka viņus uzņem, ka viņus pieņem, un, protams, ka viņiem ir arī tāds stimuls mācīties valodu. Viens no lielākajiem izaicinājumiem, ar ko saskaras kopienu līderi, ir dažādu sabiedrības grupu iesaistīšana kopienas dzīves norisēs. Simpozijā, kas norisinājās Krustpils pilī, kopienu pārstāvjiem bija iespēja gan pārunāt problēmas, gan uzklausīt veiksmes stāstus par iedzīvotāju aktivizēšanu. Darbīgo kopienu norisēs līdz šim ir iesaistījušies vairāk nekā 6000 cilvēku. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija. Iespējams, ka pastaigājoties kādā no Latvijas piekrastes pludmalēm, ir nācies atrast kādu krastā izskalotu nelielu dzintaru gabaliņu. Bet, kā teicis dzintaru meistars Harijs Jakobsons no Siguldas, kurš ar dzintara izstrādājumiem savā ģimenē strādā trešajā paudzē, īsta dzintara rotas lietas veikalos mūsdienās ir ļoti liels retums. Viņš sevi dēvē par pēdējo dzintara meistaru Latvijā. Viņa darbi bijuši apskatāmi izstādēs starp citu meistaru darbiem dažādās valstīs un šobrīd ir apskatāmi arī personāla izstādē Lādurgā. Savukārt meistara darbnīca Siguldā jau 21 gadu ir atvērta arī viesiem. Tur viesojās RTV žurnāliste Hanna Gaile. Kaklarotas, piespraudas, auskari – tie ir tikai daži izstrādājumi, ko dara dzintara meistars Harijs Jakobsons. Darbnīca, kurā top dažādie dzintara izstrādājumi, atrodas meistara mājas pagalmā. Kad tajā ierodas viesi, meistars vienmēr parāda, kā iespējams atšķirt īstu dzintaru no neīsta. Ļoti vienkārši. Tas ir vienkāršākais. Ja? Vai tas nav dzintars, ja? Un tas ir. Te izskatās tāds pats vien. Ja? Nu, precīzi tons, nu, tas pats. Un ja pastās ultravioletā, jūs redzat. Ja ir zils tons, līnijas, pleķi un tas ir dzintars, un tas nav. Un nevienā veiklā nav un nebūs ultravioletās lampas. Darbnīcā meistars parāda arī ģimenes dzintaru kolekciju, ko gadu laikā veidojušas 3 dzintaru meistaru paaudzes. Te ir mūsu ģimenes kolekcija, ja? Un jāsaprot, ka tāda kolekcija pasaulē vispār nav. Ja muzejos ir kluči, nu, lielāk, mazāk, nu, kā kurā muzejā, ja? Tad tādas kolekcijas nav, kā šī lente, ja? Te ir no man vectēva, tēva, brālīša, un pastieties, citai daudz dažādu toņu, ja? Un tas ir viens ir mans tēva favorīts, ja?
pelēks, zilgans, kūdri iekšā caurspīdīgs vienā dzintarā. Ja, tas ir, ja pēc slīpēšanas uzspulējot ieraugi, ja tur vau, šitā cerī. Ja. Harijs Jākobsons gan stāsta, mūsdienās dzintara atrast ir ļoti grūti, tāpēc pārsvarā tos iegūst no kolēģiem vai cilvēkiem, kuri vēlas atbrīvoties no mantojumā palikušajiem dzintariem un to izstrādājumiem. No jūras, ja, tas praktiski nekas nav. Mēs ar sīlu divas dienas speciāli skatījāmies, cik var salasīt, tik daudz dzintaru salasījām. Ja. Nu, un tas nozīmē, dzintaru praktiski nav. Meistars stāsta, dzintaru trūkuma dēļ nākotnē profesionāli dzintaru meistaru vairs nebūšot. Tam esot arī nepieciešams iegūt nevien teoretiskās zināšanas, bet arī vairāk gadu laikā atstrādātas praktiskās iemaņas, ko mūsdienās izglītībā nepiedāvā. Dzintaru meistars atklāja, ar dzintaru izstrādājumu veidošanu nodarbojas ikdienu, taču ir arī dzintari, kas savukārt lielajā lādē gaida arī vairākus gadus. Dzintars ir pats galvenais jau, kas strādā, ja? Saprast, ko no tā dzintara uztaisīt, kā slīpēt, pagriezt un te uz galda es tur bīdu kopā, kas ar ko draudzējās un mēnešiem gadiem tas ir, ja? Un tāpēc, vau, man ir ideja, es tur hops, salieku un uztaisu. Tā kā dzintara apstrāde ģimenē aizsāca jau arī Jākobsonu vectēvs, ar dzintaru viņš strādā kopš bērnības. Mūža laikā apslīpēt aptuveni 600 kg dzintara. Šobrīd Siguldas novada Lēdurgas kultūras namā ir apskatām vairāk nekā 90 meistara darbi. Tos tur varēs aplūkot līdz māja beigām. Hanna Gaile, Raivo Sarelainens, RTV. Ziņu izskaņā arī vēl par latvisko tradīciju turpināšanu. Svinīgs gājiens uz estrādi, kur kopīgi dziedāts un dejots. Tā šodien kuldīgi aizvadīti novada mazie dziesmu un deju svētki. Šie ir svētki bērndārzniekiem, lai viņi pamazām iepazītu šo Latvijai tik nozīmīgo tradīciju. Un plašāk turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Vārne, jums esat priekšā! Sapūsušies smaidīgi, arī mazliet uztraukušies, jo uz viņiem ir vērsti visi apkārt esošo cilvēku skatieni. Tādi gājienā dodas kuldīgas novada pirmskolas izglītības iestāžu 5-gadnieki un 6-gadnieki. Ja vispārējie latviešu dziesmu un deju svētki notiek reizi 5 gados, tad kuldīgas novada bērndārznieku uz saviem mazajiem tiekas reizi gadā pavasarī. Kad mēs rudenī domājam par pasākumu estrādē, mēs vienmēr iztēlojamies šādu laiku. Nu, tad šodien mums viņš tāds arī bija saulīta silda, mūzika skan, dziesmas dejas, nu svētki visiem! Čau, Vītrīpū! Sveiks, Rozī! Sveiks! Šai reizē svētku vadmotīvs ir lācēna piedzīvojumi. Pasākumu rīko kuldīgas noda bērnu un jauniešu centrs, tā darbinieki pārtapuši par dažādiem personāžiem no grāmatas par Vinniju Pūku. Tēmai arī piemeklēts gan deju, gan dziesmu repertuārs. Tāds papildus darbs jau ir, bet bērniem patīk, un jau labprāt dzied un nāk arī, ja vajag vēl nāk dziedāt, arī papildus, un to viņi dara prieku. Zita Serdanta, kura veidoja deju repertuāru, atzina, ka svarīgi, lai to var apgūt arī tie bērni, kuriem ikdienā to izdarīt ir grūtāk nekā citiem. Mēs nedrīkstam mācīt grūtāk repertuāru, ko citi bērni var izdejot, tāpēc, kad viņi ir korekcijas bērni, tad viņi nē. Es pirms pārbaudu, ko viņi var izdarīt, un tad es tās dejas uzlaboju. Tā, lai var izdejot arī tie bērni. Cītīgākie skatītāji bija gan bērndārza jaunāko grupiņu bērni, gan arī vecāki. Mūsu mazie bērni tiek gatavoti lielajiem notikumiem, kas ir vēl priekšā, un ka tie ir dziesmu sēku. Viņi jau šobrīd rūdās tam, kā ir nostāvēt saulē, kaut vai tie ir praktiski. Viņi sajūt to, ko nozīmē kopā dziedāt, kopā dejot, kopā darīt. Alis šogad piedalās pirmo reizi ar tādu īpašu prieku un satraukumu gaidījām šo dienu. Bija jāsgato tērps, kas bija ļoti, ļoti svarīgi. Viss bija jāsarikta, jāsaliek maisiņā, un šorīt tika 15 reizes pārjautāts, vai viss ir ielikts, un tad varam droši braukt uz bērnu dārzu. Kuldīgas estrādes skatuves kāpa aptuveni 400 dalībnieku. Man patika, ka uzdāvināja visādas dāvanas un ka mēs visi kopā pārdziedājām un dejotējām. Man patīk, ka skolotājs uzdās, viņas ir ļoti jaukas laipnes un viņas māca tik jaukas kustības. Man patīk, ka šeit ir daudz bērni, ka mēs sanākam kopā. Man ļoti patīk dziedāt un dejot. Skaisti vārdi ir izdomāti, tādas dejas baigi foršās. Kuldīgas noda mazajos dziesmu un deju svētkos piedalījās bērni no 23 pirmskolas izglītības iestādēm. Ieva Benefelde, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.
Latvijas notikumi arī internet portālā rtv.lv un katru darba dienu ziņās 3, 7 īsumā un 9 vakarā plašākā dienas notikuma izklāstā. Lai mierīgs vakars un uz tikšanos! Uzveic nervu sāpes ar Neuromultivit. Sabalansēts un efektīvs B vitamīnu komplekss lielās devās. Stiprini nervus ar Neuromultivit un kusties bez sāpēm. Nakts laikā būs neliels mākoņu daudzums, pārsvarā bez nokrišņiem. Pūšot lēnam vējam, gaisa temperatūra pazemināsies līdz plus 8, plus 12 grādiem. Dienā sauss un saulains laiks, putīs ziemeļu, ziemeļa rietumu vējš, Kurzemē arī austrumu vējš līdz maksimums 6 metriem sekundē. Bet gaisa temperatūra dienas laikā plus 22, plus 24, piekrastē plus 17, plus 20 grādi. Turpmākajās dienaktīs gaisa temperatūra Latvijā paaugstināsies līdz maksimums 24 grādiem, par dažiem grādiem vēsāks laiks saglabāsies piekrastē. Mākoņu daudzums pārsvarā būs neliels, bet tas var pieaugt svētdien. Brīvdienās vietām sagaidāms īslaicīgs lietus un pērkona negaiss. Lielāka nokrišņu varbūtība gaidāma sestdienas pēcpusdienā Kurzemē un Zemgalē. Savukārt svētdien arī citviet Latvijas teritorijā, iespējams lietus. Naktīs termometra stabiņš noslīdēs līdz plus 9, plus 13 grādiem. Savukārt nākamās nedēļas gaitā iespējama temperatūras pazemināšanās, dažās naktīs var atgriezties arī neliela salna. Uzveic nervu sāpes ar Neuromultivit. Sabalansēts un efektīvs B vitamīnu komplekss lielās devās. Stiprini nervus ar Neuromultivit un kusties bez sāpēm.